воды, ты камес, он дай из прега в лявамес. Милсības dienai veltītais deju koncerts ir izskanējis, bet noteikti teiksim paldies kolektīviem, kuri nenobijās un atbrauc šovakar šeit, lai sniegtu jums šo brīnišķīgo mīlestības pārbagāto koncertu. Paldies vidējās paudzes deju kolektīvam Upe un viņa vadītājiem Didzim Apsītim! Māra un viņa vadītājai Maijai Orlovai. Paldies vidējās paudzes kolektīvam Ahači un viņu vadītājam Arvilam Novikam. Paldies vidējās paudzes kolektīvam Lāčplēsis un viņu vadītājai Intai Polei. Paldies par priekšķīgo vakaru un tiksimies jau kādā citā deju kolektīvu sanāksmē.